Monta, ir problēma no bateriju. Mēs esam Gonis Spektrs. Šodien klubā notiek ballīte, bet mums ir pazuduši daži gaismas efekti. Jā, arī uz kāpnēm ir pazudis gaismas efekts. Taču man fizikas stundās mācīja, kad var arī uztaisīt pašu savu bateriju. Mums augšā ir citroni, un noteikti kaut kur arī ir cinka naglas. Un ja nemaldos, tā varu vadus mēs arī varētu atrast. Nu ko, mēģinam? Protams. Un redz, kā var iziet no dažādākajām dzīves situācijām, pateicoties labajām fizikas zināšanām. Spektrs viens.